Labdien, dārzmīļi! Šodien gribu jums pastāstīt par kādu interesantu, daudzgadīgu akmenlauzīšu dzimtas augu, ko tautā sauc arī par dārza vīgriezēm, lai gan precīzāk būtu tās saukt par astilbēm. Tie ir ļoti dekoratīvi, vienlaikus viegli kopjam augi, kas vasarā veido lielas, visdažādāko krāsu ziedkopas, bet glītās paperdēm līdzīgās lapas bieži lieto, veidojot dziedu kompozīcijas. Savvaļā tās galvenokārt aug Ķīnas un Japānas kalnu apgabalos ar augstu gaisa mitrumu, pamežos un gar strautu malām. Bet tās labi aug arī pie mums, mitrās labi mēslotās augsnēs. Astilbes sāk ziedēt jūlijā un augustā, vēlās šķirnes pat septembrī. Katrs atsevišķs ziediņš nav liels, liktos, kas tad tur daudz 5 līdz 8 mm diametrā. Toties tie ir sakārtoti kolosālās, daudzziedainās un sazarotās ziedkopās. To forma var būt gan piramidālās, romveida vai pat nokarenās skarās. Bet ziedu krāsa varēja no baltas, dzeltenbaltas rozās ārtas līdz pat tumši ķiršu sarkanai un pat violetai. Pastāv gan zemās astilbes, kas kopā ar visiem ziediem sasniedz tik vien kā 15-20 cm augstumu, un arī daudz augstākas, kas var izslēties pat teju 2 metrus augstas. Piemērotākie stādīšanas laiki ir pavasarī, maijā un rudenī, augustā vai septembra pirmajā pusē. Lai astilbes saglabā savus lielās ziedkopas un augumu, ieteicams tās tik pa 5-6 gadiem pārstādīt. Tās nav pārāk prasīgas pret augšanas vietu. Galvenais, lai būtu pietiekami mitra augsne un nepārāk nomācoša ēna. Pati stādīšana notiek kā jau vairumam augu. Stādīšanas vietu sagatavojot un ielabojot ar kūdras vai kūtsmēslu kompostu. Astilbes diezgan labi pavairojas. Tās var pavairot veģetatīvi ar ceru dalīšanu vai savukārt ar atjaunošanās pumpuriem. Kas tie par zvēriem, tūlīt parādīsim. Ceru dalīšana mums noteikti visiem ir daudz pazīstamāka, jo tā notiek vairums ziemciešu dalīšanas. Ceru izrokam. Jauki. Nopurinam. Ja dalīšana notiek rudenī, tad stublājus un ziedus 15-20 cm augstumā arī nogrieztu nost. Šobrīd tas nav nepieciešams. Attiecīgi, ja šeit ir pārkoksnējušās sakņu daļas, tās varam arī nogriezt nost, kā nevajadzīgas. Un tālāk jau ir pavisam vienkārši. Vienkārši dalam. Dalam tā, lai pāris šo zaru, pareizāk sakot, stublāju paliktos. Šeit varam arī pat sadalīt vēl mazlietiņās vairāk uz pusēm. Lai gan šis izskatās ļoti labs. Šo gan mēs varam sadalīt. Te var redzēt, viņš pat dabiski dalās. Lūk. Un te jau var redzēt, šitajās daļās arī veidosies jaunās saknītes. Pavairošana ar atjaunošiem pumpuriem notiek tikai pavasarī. Šobrīd gan man ir ko parādīt tikai zaru jeb lapu rozetes, bet pavasarī šajās vietās nāks laukā jaunie dzinumiņi. Attiecīgi, šeit mēs izsēlām veselu ceru jau ārā, bet ja mēs pavairosim ar šiem pumpuriem, mums cers nebūs jāceļ visārā. Mēs tikai apskatāmies, kur šie pumpuri no mātes auga, no sāna nāk laukā. Un tieši šajā vietā mēs jau varam izgriezt konkrēti vienu vai divus vai trīs šos te augus. Ceļam laukā un šo jau, šai gadījumā te būs nelieli pumpuriņi. Šo jau mēs liekam mitrā augsnē iekšā un tikai siltums vajadzīgs. Jaunais augs pāris mēnešu laikā izaugs tikpat kuplus kā šie mācaugi.
kad jaunais augs ir atdalīts no mātes auga, mātes auga pēc tam vajadzētu apbērt atpakaļ ar zemīti un, lai uzturētu mitrumu, arī ar mūču. Šī metode ir ļoti efektīva, jo apsakņojas praktiski visi spraudeņi. Protams, pavairošana ir iespējama arī ar sēklām, bet tā visbiežāk dara tikai ar savvaļa augošajām astilbēm. Runājot par astilbu kopšanu, veco sakaltušo lapojumu un ziednešus vai nu izlaušu pavasarī vai vēl rudenī nobrūnējušās virszemes daļas apgriež, pēc tam stādījumus apberot ar 5-6 cm mūčas kārtu. Mūčējums, vai tas būtu kūdra vai cits mitrumu uzturošs materiāls, ir visnotaļ ieteicams, jo saknenes īpaši cerus veidojušām šķirnēm ik gadus paceļās uz augšu pa 2-3 cm. Attiecīgi, lai neizkalstu sīkās saknītes cer augšdaļā, kā arī, lai apgādātu augus ar nepieciešamajām barības vielām, mūču būs īsti vietā. Izvēloties dažādas šķirnes, var pat izveidot dobes tikai un vienīgi no astilbēm, kurās ir bagādīga ziedu krāsu gamma un ilgs ziedēšanas laiks, lai jūsu acis un dārzu pēc iespējas ilgāk priecētu šo skaisto augu. Vienkāršie, bet patiesi skaistie ziedi. Nu, šoreiz tas laikam arī būs viss. Tiekamies jau pavisam drīz. Atā!